Re, viss ēters ir te! Saeima šodien galīgajā lasījumā pieņēma grozījumus bērnu tiesību aizsardzības likumā, kas paredz izmaiņas regulējumā par bērnu adopciju uz ārvalstīm. Turpmāk adopcija uz ārvalstīm būs ne tikai sarežģītāka, bet arī uz atsevišķām valstīm, piemēram, ASV, neiespējama, stāst Madara Līcīte. Turpmāk adopcija uz ārvalstīm būs iespējama, ja bāriņties, kas lēmus par ārpus ģimenes aprūpi, saņems ārvalstu adopcijas komisijas atzinumu, kurā ietverts secinājums, ka adopcijas procesu uz ārvalstu atbilst likumā noteiktajiem bērna tiesību aizsardzības principiem un bērna labākajām interesēm. Katrai valstī prioritārā kārtībā būtu jāveic attiecīgi pasākumi, lai nodrošinātu bērnam iespēju palikt savas izcelsmes zemē. Pieņemtās izmaiņas nosaka, ka bērni varēs adaptēt uz ārvalsti, kurā ir saistoša Hāgas konvencija par bērnu aizsardzību un sadarbību starp valstu adopcijas jautājumos. Jaunā redakcija turpmāk neļaus bērnus adaptēt uz Ameriku. Par šo normu bija visasākās debates. Valsts, kuras tiesiskuma reitingos ir pašā apakšā, pasaules tiesiskuma reitingos, tas varēs turpināt adaptēt bērnus no Latvijas. Tur mēs uzskatīsim, ka Latvijas bērni tiek pietiekami aizsargāti. Savukārt mūsu strateģiskais sabiedrotais lūk nepietiekami aizsargā bērnus. Vai mēs patiešām domājam, ka tikai dēļ tā, ka ASV nepievienojas ANO konvencijai par bērnu tiesībām, bērni tiks apdraudēti un bērnu aizsardzībā ASV tiks nodrošināta zemākā līmenī nekā citas valstis. Tieši pretēji, Levičs kungs, nav nospļauties par mūsu bērniem. Un ir virkni ar gadījumiem, kad šie bērni tika pāradopcijas procesā citā valstī, viņi aiziet tālāk uz citām ģimenēm. Viņus paņem šeit vienu ģimeni, aiziet uz turieni, un tad notiek pāradopcija. Līdz ar to pēc tam nekādas kontrolas vairāk ar to, kas ar to bērniņu notiek nav. Likums tās ir spēkā nākamā gada 1. jūlijā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.